Vai esi ievērojis, ka šobrīd valstī tiek pieņemta lēmuma, kas apdraud tavas iespējas un tiesības piedalīties savas valsts veidošanā? Latvijas Republikas satversmes 1. un 2. pantā rakstīts, ka Latvija ir neatkarīga demokrātiska republika un Latvijas valsts suverēnā vara pieder Latvijas tautai. Tautas vara izpaužas dialogā ar priekšstāviem Saeimā. Šodienas partijas saņem asu kritiku, ka tās nerunā ar vēlētājiem, tāpēc satversme paredz referendums. Ja Saeima atsakās skatīt vēlētāju iesniegtos projektus. Šobrīd Saeima ir noteikusi ierobežojumus, kas vēlētājiem padara praktiski neiespējumu šo projektu ierosināšanu. Ieskatoties vēsturē, redzam, kā Saeima ierobežojumu paceļ no 1000 parakstu 1922. Gadā līdz 154,000 2015. Gadā, ko ir praktiski neiespējams izpildīt. Nekad vēsturē neviens nav savācis tik lielu skaitu apliecinātu parakstu. Bet kur tad paliek satversmē minētā suverēnā vara? Starp citu, lai varētu ierosināt iniciatīvu Eiropas mērogā, tev ir nepieciešams gandrīz 23 reizes mazāk apliecinātu parakstu nekā savas valsts ietvaros. Vai arī tev izskatās aizdomīga valdības dotā zaļā gaisma brīvi rīkoties uz divvalodību orientētāju politiskai ekstrēmistu partijai 12. Gadā, neskatoties uz drošības iestāžu iebildēm? Vai arī Saeima šo plānoto darbību neizmantoja kā iegansdu, lai ierobežotu visu vēlētāju tiesības? Vai arī tev šķiet, ka vajag saglabāt stopkranu gadījumību, ka tev svarīgas lietas tiek risināts pretēji tavai gribai un labklājībai? Pašlaik tev vēl ir brīdis pateikt nē savu tiesību ierobežošanai.